Rinda sociālo lietu pārvaldē jau labu laiku rada galvas sāpes gan pilsētniekiem, gan arī pašiem sociālajiem darbiniekiem. Šīs problēmas risinājums ir mēģināts rast dažādos veidos, sākot ar iepriekšējā pierakstu organizēšanu līdz iesniegumu pieņemšanai vai izbraucot uz pilsētas mikrorajoniem. Taču visiem šiem pasākumiem bija īslaicīgs rezultāts. Pārvaldes telpās vienības ielā 8 joprojām bija ļaužu pilnas. Daugavpils pašvaldība ir vienīgā Latvijā, kas palīdz 15 dažādām sociālo lietu pārvaldes klientu kategorijām, sniedzot aptuveni 50 materiālās palīdzības veidus. Pēdējā pusgada laikā trūcīgas ģimenes status ir piešķirts 1319 ģimenēm, bet maznodrošinātā status 1095 ģimenēm. Skaidrs, ka ļoti īsā laikā apkalpot tik lielu klientu skaitu ir praktiski neiespējami. Mūsu telpas ir diemžēl par šauru, pagaidām jaunas mēs neesam atradušas pielāgotas, kuras varētu izmantot, tāpēc mēs nolēmām tādā veidā, lai būtu ērtāk gan klientiem, gan darbiniekiem, lai visiem būtu labi. Rindu problēmas risinājums tika rasts, izmantojot savas struktūra vienības un prasmīgi norīkojot sociālos darbiniekus. Sākot ar 3. augustu tiks atvērti stacionārie klientu apkalpošanas punkti sociālajā mājā Šaurā ielā 28 un sociālās aprūpes un rehabilitācijas dienas centrā Liepājas ielā 4. Apmeklētāju pieņemšanai viss ir jau gatavs. Piešķirtas atsevišķas telpas, ir izvietotas norādes, kā un uz kurieni jāiet, noteikts darba grafiks. Katrā no punktiem ar klientiem strādās divi sociālie darbinieki. Jāatzīmē, ka šajos punktos ar visiem sociālajiem jautājumiem var vērsties tuvāko pilsētas mikrorajonu iedzīvotājiem. Šaurā ielā 28 aicinām klientus vērsties no tuvāk dzīvojošiem rajoniem Ķīmiķu, Jaunās Forštates un Jaunbūves mikrorajoniem. Savukārt Liepājas ielā 4 aicinām vērsties tuvāk dzīvojušos iedzīvotājus no Jaunbūves, Križu un Ruģeļu mikrorajoniem. Ja būs nepieciešams, arī būs kasieris. Tas būs tiem klientiem, kuri naudiņu, tas vecāka gājuma klientiem, kuri naudiņu saņem pastā, kuriem nav konta. Bet pāriem visiem tiek pārskaicīts uz kontu. Ir jāsaka, ka pilsētnieki ir jau dzirdējuši par jaunievedumiem, viņi nāk un interesējās novērtē. Nevajag braukāt nekur, visur vietas. Tas ir palīdzība cilvēkiem. Ļoti ērti un ļoti patīkami, ka atklāts kabinets, sociālo palīdzību kabinets. Cilvēkiem nevajag braukt uz centru, lai saņemtu sociālo palīdzību. Bet tie vēl nav visi jaunumi. Būs arī izmaiņas sociālo lietu pārvaldes informācijas punkta darbā. Apkalpošanas ātrumu un kvalitāti uzlabos speciālisti sociālajos jautājumos. Sociālo lietu pārvaldē vienības ielā 8, klientu ērtībai, darbu uzsāks augustā 2 klientu apkalpošanas speciālisti informācijā. Līdz šim to darīja tikai viens darbinieks. Šie speciālisti sniegs paplašinātu informāciju par sociālās palīdzības piešķiršanas kārtību klientiem, lai varētu ātrāk un precīzāk iesniegt dokumentus. Atgādinam, ka jaunie klientu apkalpošanas punkti uzsāks darbu 3. augustā. Sociālo lietu pārvaldes vadība sekos līdzi situācijai, lai gadījumā, ja radīsies problēmas, operatīvi varētu tās risināt.